Aizvadītās nedēļas nogalē Ventspils jūrnieku centrā notika starptautiskais tetovēšanas festivāls jeb Tattoo Convention 2013. Šāds pasākums radās Amerikā pirms pāris desmitiem gadu, bet Ventspilī šī bija piektā reize, kad labākie Latvijas tattoo meistri pulcējās vienviet. Pārstāv bija gan no Rīgas, gan vietējie, tomēr gaidītākie Krievijas mākslinieki neieradās. Bez ies maksas šajā pasākumā neiztikt, bet ja cilvēks bija gatavs asām izjūtām un uz vietas taisīt tetovējumu, tad varēja saņemt atlaides. Nē, šis pasākums nav tikai tāpēc, lai lētāk uztaisītu sev tetovējumu. Tas ir tāpēc, lai meistari varētu publikai, kuri nav tik ļoti pazīstami ar tiem, parādīt, kas tas vispār ir. Parādīt savus darbus un piedalīties konkursos. Tetovēšanas meistri šim pasākumam bija speciāli gatavojušies un vēlējās demonstrēt savus labākos zīmējumus, var arī pat izmēģināt pilnīgi ko jaunu. Ja kādu maču šaubas vai tetovējums būs īstais veids, kā izcelties uz citu fonu, tad šie meistri pierādīja, ka tas ir tā vērts. Ko jūs tur darat? Tetovēšanu. Kakuju? Taisu tetovējumu. Kādu? Mēs taisam kompozīciju no zirnekļiem. Es speciāli šai konvencijai izvēlējos šo zīmējumu. Klasna būtu tikļa. Skaisti pēc tam izskatīsies. Protams, es cenšos. Sāpīgi? Pēc 3-4 stundām jau sāpīgi, jā. Jau cik ilgi tad jau tas ēd? Kaut kur no diviem. Es guļu no diviem, jā. Es skatos, ka šis nav pirmais tās tetovējums. Es skatos, ka tas nav pirmais. Kāpēc izdomāji vēl? Tas, kā saka mans kolēģis, tas ir mana dzīve, jā. Tas ir, tipā, sataisa vienu un tas ir kā narkotiks. Tas mani galīgi netraucē, jo vecumā es domāju, ka es izskatīšos daudz krūtāk nekā pareja veči. Tetovēšanas māksliniekiem līdz bija atbraukušas arī atbalstītājs. Viņām nerūp, kādas izskatīsies vecumdienās. Patiesībā viņas priecājas, ka atšķirsies no citiem. Katram tetovējumam ir stāsts. Katrs zīmējums prasa ilgu laiku pārdomām, jo jāizdomā, kā tas izskatīsies nākotnē. Vecumdienās tas izskatīs, tas ļoti lieliski, jā, jo mūsu tetovējumi ir paši labāki, un līdz vecumdienām viņi arī saglabāsies ļoti lieliski, skaisti, un arī vecumdienās man nebūs kauns rādīt savus tetovējumus citiem. Šādā tetovēšanas festivālā piedalās ne tikai ādas apgleznotāji, bet arī pīrsinga speciālisti un make-up meistari. Viena no interesantākajām un acīm tīkamākajām vietām bija pie make-up meistres Gundagas Bārzdainis, jeb vienkārši Med Gundaga. Hobiju līmenī šī mākslinieca apglezno brīvprātīgos jau 2 gadus, bet uz šādu pasākumu uzaicināta pirmo reizi. Man vienkārši tas patīk, mīlu to, ko daru, un man tas izdodas, atzīst Gundaga. Visi vienkārši šokējās parasti, kā tik reāli sanākums pārējais. Kur tu tā iemācījies? Nekur mājās, tāpēc es ieraudzīju savu krāsu paletu un pamēģināju sevim. Lai gan tālākie mākslinieki neieradās, pasākums bija izdevies, atzīst organizators Igors Jankauskis. Dalībniekus no apmeklētājus pasākumā priecē arī grupas no Rīgas, Liepājas un Ventspils. Gīta Mārtīsona, Kristaps Priede, Marks un Nenijas, Kurzemes televīzija.